Šobrīd es atrodos Dobeles pilsētā uz Tērvetes ielas, un visi šie īpašumi arī atrodas Dobeles pilsētā. Bet tagad es ielu šķērsošu. Un šobrīd es jau atrodos Auru pagastā, un visi šie īpašumi atrodas lauku teritorijā. Veidojot jauno teritoriālo plānojumu, Dobeles doma ir lēmusi šo situāciju mainīt. Līkums nosaka, ka pašvaldības teritorijas plānojumā nosaka funkcionālo zonējumu, publisko infrastruktūru un reglamentē teritorijas izmantošanas un apbūves noteikumus. Uzsākot darbu pie teritorijas plānojuma pirmās redakcijas izstrādes, Dobeles novadā iecerēts esošo pilsētas teritoriju paplašināt, tai pievienojot četrus ciemus, kas pašreiz atrodas Auru un Krimu un pagastos. Tādējādi pašvaldība redzot iespēju rast vietu jaunu ēku būvniecībai, kas piesaistītu pilsētai jaunus speciālistus. Lauku teritorijā nav iespējams sadalīt savgrupu mājas apbūvēju ar 1200 kvadrātmetriem, bet paliek šie 2 hektāri. Jaunajam speciālistam vai vispār speciālistam ir iespēja izvērtēt un iekārtāties īpašumu mūsu pilsētā. Līdz ar to tā būs pilsētas teritorija. Līdz ar to tur varēs veikt apbūvi ar 1200 kvadrātmetriem. Un šī jaunā ģimene var attīstīt savu nekustamo īpašumu. Pievienošana pilsētai attiekšoties uz aptuveni 400 īpašumiem. Liepziedu ciemu Auru pagastā atšķirt no pilsētas teritorijas var vien pēc tā, ka ielu nosaukumu nomaina māju vārdi. RTV satiktā īpašuma saimniece par šādu ieceri nemaz nepriecājoties. Tā grib dome, bet mēs iedzīvotāji lielākā daļa negribam. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka atkal būs visur visam cenas augšā. Nu, katrstur vērtībai un zemes nodoklim visam. Mēs te ar kaimiņiem parunājam, mums ir 16. Tā kā, tikšanās. Jā. Tad mēs tur iesim. Kā jums šķiet, vai jūsu viedoklis tiks ņemts vērā? Godīgi, es domāju, ka diezi vai. Cik viņam tas nodoklis varētu paaugt? Pagaidām aptuveni 2-3 reizes. Kāds uzņēmējs, kurš savu darbību vēl īsti nesot sācis, kameras priekšā runāt nevēlējās, bet skaidroja, ka pašreiz iespējamā pievienošana pilsētai viņu neietekmēšot, jo nekustamā īpašuma nodoklis uzņēmumiem esot 1,5% no kadastra vērtības, neatkarīgi no tā, vai uzņēmums atrodas pilsētas vai lauku teritorijā, bet lauku atbalsta dienestu programmas gan vairs nebūšot pieejamas. Reāli, ja es arī, ja es gribētu kaut ko attīstīt, nu pievienot kaut kādu darbiniekus. Jā. Nu, piemēram, kur atbalstu dabūt, es vairs nevarēšu iesbūšu pilsētā, jo tā nebūs lauka teritorija, ko es tā kā attīstu. Nu, tas tādā veidā man ietekmē varbūt nākotnējies. Kā RTV skaidro pašvaldībā, pašreiz vēl nekāds lēmums par ciemu pievienošanu pilsētē neesot pieņemts. Šundei pievienojamo ciemu iedzīvotājiem izsūt izsūtīts aptaujas anketas, bet 16. Oktobrī tiek rīkot sabiedriskā apspriešana. Jāpiebilst, ka šī būs jau otrā reize, kad Dobele vēlas paplašināties. Vai tas izdosies, būšot atkarīgs arī no iedzīvotāju izteiktā viedokļa. Teritorijas plānojuma pirmās redakcijas izstrāde plānotas pabeigt nākamā gada sākumā. Sandra Leitāne, Andrus Spāns, RTV.